Pasaules čempionāts ir noslēdzies. Esam tāpēc šodien atkal sanākuši kopā, lai ierakstītu, nu jau varam teikt, otro epizodu. Tātad būs divreiz vairāk nekā līdz šim bija. Un tad šodien nedaudz pārspriedīsim tātad gan mūsu izlases sniegumu, kas, teiksim tā, visu čempionātu garumā varbūt nē, jo par grupu turnīru jau izrunājām. Nedaudz atskatīsimies arī uz fināla spēli pusfināliem un pieskarsimies arī nedaudz virslīgai, nu, kura jau tagad ir atsākusies. Paldies, ka sūtījāt savus atsauksmus un ieteikumus un arī jautājumus. Un uz kādu no tiem varbūt arī atbildēsim vai izteiksim vismaz savu viedokli. Paldies arī par novērtējumu. Bija vairāki pozitīvi, bija arī kritika, bet tas mums patīk. Cerams, ka arī nākamie raidījumi būs interesanti. Kaspar, jā. Pagājušu reizi tu uzsāki ar jautājumu par ziemu. Tagad es tev gribētu pajautāt, tev ir auto vadītāja tiesības, tev ir auto? Nav neviens, ne otrs. Nu, varbūt tu esi plānojis, ka vajadzētu tikt pie sava auto. Jā, plānos kaut kas bijis, jā. Jo ir parādījies, ir sludinājumā parādījies labs variants ar vienu Lexus automašīnu. Nu tādā veidā es varbūt arī nedaudz varētu atbalstīt Latvijas floorball izlases. Jā, jo Latvijas floorball izlases ir izcīnījusi tiesības piedalīties pasaules spēlēs, bet, nu, Kurs notiks ASV? Jā, brauciens būs dārgs. Un pavārēm gan jau būs vairāk jāmaksā nekā līdz Somijai tikai, teiksim tā, transportējot viņas tikai līdz Somijai ar rīsamaisiem. Tas tāds joks, protams, bet jāsāk krāt, tas būs jau pavisam ātri. Malač, Latvijas izlases izcīnīja 5. vietu. Varam spriest, vai tas bija minimālais vai maksimāli iespējamais rezultāts. Es domāju, ka tas bija maksimāli iespējamais rezultāts. Manuprāt, vīri nospēlēja stabili un arī šī izcīnītā 5. vieta bija, nu, viņi bija pelnījuši to. Diemžēl, laikam, jāatzīst, ka augstāk nebija mūsu spēkos pakāpties šajā čempionātā. Piekrītu, ja mēs skatāmies objektīvi, tad ir nedaudz jābūt arī reāliem. Protams, vienmēr sportā var kaut kas atgadīties, var paveikties un visādi, bet tagad tā spēle, kur mēs vienmēr esam cerējuši pret Čehiju, kur mēs varam uzvarēt un arī esam uzvarējuši, nu līdz šim gan ir bijis grupu turnīrā, bija tagad šajā izslēgšanas spēļu posmā, nu Čehijas izlase noteikti vairs nav tā Čehijas izlase, kas bija agrāk, un to jau viņi arī pierādīja pēc tam pusfinālā un arī izcīnot bronzas medaļas, tā kā arī tajā spēlē bija, protams, pie apstākļu sakritības momenti, kur mēs varējām nospēlēt veiksmīgāk un tādā veidā mēģinot aizķerties, bet es uzskatu arī, ka tu maksimumam pēc rezultāta noteikti, nu pēc snieguma, tas jau cits jautājums. Jā. Kā mērīt sniegumu, kurš bija labākais, kuram varbūt neizdevās čempionāts pietiekami labi, komandas sports sporta spēļu veidos, teiksim, ir grūti tātad pateikt un izmērīt. Bet tas nav neiespējami. Mēs atradām datus, statistiku, kur tika uzskaitīti dažādi kvantitatīvi rādītāji, vairāk uzbrukumā, nedaudz arī aizsardzībā. Mēģināsim jums to parādīt un arī paši paanalizēt, ko mēs no šiem skaitļiem varam izvilkt, izsicināt un vērtēt atsevišķi par spēlētāju parādīto sniegumu čempionātā. Tad datus ievāca kolēģi no Somijas Floorbola federācijas, vismaz viņu mājas lapā šie dati bija pieejami un atrodami. Tad nu es uzņēmos tos nedaudz apkopot un kopā ar Kasparu mēs tos jums prezentēsim. Jāsaka gan uzreiz nedaudz, kas man kā statistikas piekritējam un analizētājam nepatīk un tas kaut kādā ziņā arī ietekmē, teiksim, šo datu varbūt ticamību. Tas, ka nav izdalīta spēle vairākumā vai mazākumā. Tas ir būtiski, jo godīgi
godīgi un labi uzskaitīt ir spēli vienādos sastāvos, vai precīzāk sakot 5-5. Ja? Otra būtiska lieta, ko mēs nolēmām nodalīt no šī te kopējā datu apjoma, mēs nolēmām neņemt vērā spēli pret Kanādu. Un papētot šos datus, arī tas apstiprinājās kā būtisks faktors, kurš nu, ietekmē kopējo ainu, teiksim tā. Viņa nav izņemta ārā, lai kāds izskatītos statistiski sliktāks. Jā, nē. Tas nav ar, tad noteikti ar tādu domu vai nolūku. Vienkārši, lai varētu, teiksim tā, kaut kādā veidā nedaudz objektīvi. Labāku tātad nu, sniegumu vērtējumu mēs varam iegūt tieši bez šīs spēles ar sev līdzīgākiem pretiniekiem. Vai stiprākiem, līdzīgākiem vai stiprākiem. Jā, jā. Un varbūt tad iesāksim mēs ar nospēlēto tātad spēles laiku, cik tad spēlētāji ir pavadījuši laukumā vispār čempionāta gaitā. Šeit mēs redzam, ka nu, uzreiz iezīmējās, kuri tad ir bijuši līderi Latvijas izlasē, kuriem treneri, tā teikt, vairāk uzticējušies. Ja? Vislielākais spēles laiks ir Rolandam Kovaļevskim, pavisam nedaudz mazāk Pēters Trekša, Jānis Ragovskis, Artis Raitums, Artūrs Juršēvskis. Varbūt šāds piecinieks. Ja. Šeit pat var pieminēt, ir uzskaitīts konkrēts maiņu skaits, izgājienu laukumā skaits, cik viņi ir bijuši. Rolands ir gājis laukumā 186 reizes. Tieši tik pat, cik Jānis Ragovskis, abiem identisks reižu skaits, un par vienu mazāk ir Artūrs Juršēvskis. Nedaudz atšķirās nospēlētājs laiks, bet biežums tā tad ir diezgan līdzīgs un pat vienāds. Tas arī noteikti ir nedaudz izskaidrojums ar to jau minēto vairākumu. Tad tur tā, tās mazās kaut kur svārstības, jo pieņemsim reku Artūram tas vairāk maiņu skaits, bet mazāk minūtes kā Pēterim, kuram ir mazāks maiņu skaits, bet vienkārši nu, tās ir šīs divas pavadītās minūtes vairākumā. Jā, nu paskatāmies arī otrā galā, apakšgalā mēs redzam varbūt, kuri spēlētāji ir spēlējuši mazāk. Oskars, Toms, Aivis, Ralfs, Krišāns. Nu, vismaz divi no viņiem ir vēl junioru vecuma spēlētāji, arī Ralfam tas ir pirmais čempionāts, Aivis gan ir viens no pieredzējušākiem, tāpat kā arī Toms Bitmans, bet nu, šī čempionātā viņi ir laukumā pavadījuši mazāk laika. Vēlreiz atgādināsim, tas ir bez spēles. Bez Kanādas. Nu, tieši par Aivu runājot, manuprāt, viņš tieši pirmajās spēlēs spēlēja mazāk, pēc tam sāk spēlēt ar vienu vairāk. Kaut kā pirmajās viņš tiešām, manuprāt, bija maz laukumā. Jā. Vai, šit, vai tev ir kaut kāda šī sakarā pārsteiguma? Vai, nu, diezgan īstenībā. Jā. Jā. Nu, man ir pārsteigums, noteikti, ka Tomam Bitmanim ir tik maz spēles laiks kopumā, jo ne konkrēti varbūt kaut kādā veidā nerunājot par viņu, bet man vienmēr liekas pieredzējušam spēlētājam, nu, vai nu ir spēles laiks, vai nu nav spēles laiks. Arī pieminēt divi juniori, tā skaitā loģiski, kad viņi ir pieredzēji un tamlīdzīgi, bet nu, 30 gados vai nedaudz varbūt zem, ja tu aizbrauc čempionātu, tu nenospēlē pat kopā stundu. Nu labi, tagad jau tur, kā jau runājam, bez Kanādas spēles. Iespējams, mēs nezinām, tur varbūt kaut kādi blakus apstākļi, kāds mikro savainojums, varbūt kaut kāda laba nepašsajūta. Tad tas ir loģiskāk, bet citādāk, tad nu, tas man nekad neliekas loģiski nevienā, teiksim, sportā, kur it īpaši šādos izlases sabraukumos, kur veterāni varētu teikt vai pieredzējušies spēlētāji, kā nu kuram labāk tas patīk, kad viņi teiksim, tā neaizved spēles. Un vēl viens pārsteigums man ir, ko tu gan vēl nepieminēji, ir vārtu sargu minūšu sadalījums. Jā. Kad es biju domājis pirms čempionāta, kad viņš varētu būt līdzīgāks. Mm-hmm. Un jo īpaši redzot, ka pirmo spēli sāka Markus. Un tad jā, bet es nesaku, ka tas ir slikti vai nepareizi vienkārši tas man nedaudz pārsteigums, jo, nu, manuprāt, Salcevičam ļoti labs čempionāts, un tā kā viņa lielās minūtes noteikti ir attaisnotas tādā ziņā, nu, ir rezultāti. Es teikšu godīgi, es zinu, cik viņš labs vārtsargs un cik viņš ir meistarīgs, bet man nedaudz pat pārsteidz to, cik viņam labs čempionāts, ja tā godīgi. Manuprāt, labākais, kāds viņam ir bijis, nu, manā skatījumā. Vai tu arī nepieminēji par to,
nu, tas nebija kā kritikas veidā, bet tieši tas bija kā nedaudz izbrīns vai nu, tā, humoram, tāds fakts, ja, ka mums fakts, ir jā. No pirmās līgas, tieksim, pirmā līgā spēlējoši Vārtsargs izlasē, nevis no visu tas, līgas. Ja. Jā, tas bija tieši nevarbūt par Vārtsargu, man bija jā. Interesants fakts par to, ka mums no virslīgas čempionu vienības nav neviens spēlētājs izlasē, bet no pirmās līgas ir kāds spēlētājs izlasē, kad manuprāt, nu tāds fakts, ja mēs, nezinu, paskatāmies, gribam vērtēt uz augšu top izlasēm, tad noteikti tā nav. Ir, kad ir, pieņemsim, Zviedriem no tās pašīk pa laikam Alsvenskam, kas pēc spēka otrā ir kādi spēlētāji, bet nav tā, ka no čempioniem nav. Nu, tur, nezinu, no Falunas vai no Klasika, mēs nevaram iedomāties, kad, pieņemsim, no Klasika nebūtu Somi izlasē spēlētāji vai, no, vai nezinu, no Faluna tagad, jā, tā kā. Tas, tas tāds vairāk tāds, kā fakts interesants, protams, pavisam skaidrs, ka Jānim tur bija jābūt, noteikti bija jābūt pa 100%, un viņš to pierādīja vairāk par to faktu, ka nav no virslīgas čempioniem nav, bet no pirmās līgas ir. Jo tāds nebijis gadījums, teiksim tā. Jā. Nu, no jaunākajiem spēlētājiem, tad Armands Savins ir spēles laika, teiksim, ļoti... ļoti stabili un daudz spēlējis, un treneri var redzēt pēc šīs priežotā, tad var redzēt, ka treneri viņam uzticās un paļaujās uz šos Tas arī mans pārsteigums, ja godīgi. Vēl viens tagad, kad tagad tu to saki, tad tas arī man ir pārsteigums. Es nebiju domājis, ka viņam būs tik liels spēles laiks. Bet tagad tā loģiski padomājot īsti laikam, kurš varētu viņam nozakt šo spēles laiku, nav tad, jā, bet uz tādu pirmo domu, kad jā, ļoti liels. Mm-hmm. Labi, tālāk virzamies statistikas ailēs uz izdarīto metienu skaitu. Pastāstīšu, nu, tas ir mans floorball redzējums. Ja? Produktivitāti, ja tā var teikt, varbūt tas nebūtu piemērotākais vārds, uzbrukumā, ja? Es ļoti vērtēju, tiksim, cik spēlētāji vai maiņa kopumā ir spējīga ģenerēt metienus, izdarīt metienus, tikt līdz šīm metienu izdarīšanas iespējām, ja ne, ja ne pat, nu, varbūt metiens pat neaiziet līdz vārtiem, bet spēlētājs vai visa maiņa kopumā ir panākusi to, ka viņi tiek līdz metienu brīdim. Protams, ka nu, tāda līmeņa spēlēs jau arī nemetīs taurinīšu no savas puses. Es tieši biju prasīt, vai tev nav bali, ja tev audzēks tagad šito dzirdēs, kad visi no centra sāks, lai es taurinīšu. Pirms pāris gadiem es par šādu, par līdzīgu tēmu arī vadīju semināru vienu lekciju, ja, un bija kāda treneri, kas varbūt izteicās, ka nu, tā statistika nav baiga objektīvā, ka tur met vēl nezinu kāds metien. Tas, protams, ir jautājums, kā arī uzskaita, ja, cits, lai mēs saprastu, metiens ir tas, kas lido vārtu čestūrī, ko atvaira Vārtsargs. Tas ir metiens, ja. Ko ieskait statistikā, nu, jā. Pie tā atvaira, nu jā, pie metiens statistikas. Metiens, ja, piemēram, maz nians, pat vārtu pa stabiņu vai pārlikni, īstenībā nav metiens pa vārtu. Nu, statistikā viņš neaiziet. Tas jau skatās kā garām, ja. Šīnī gadījumā, uz ko mēs skatāmies iesākumā attiecībā ar metieniem, ir, no angliski tas saucās shot attempt. Metienu mēģinājumi. Jā, jā. Mēģinājums izdarīt metienu latviski, ja, tieksim tā. Un arī citreiz izdarīts, citreiz, nu, izdarīt, jā, sekmīgu jā. Metienu. Ja un tālāk jau viņš iedalās, vai tas metiens ir bijis metiens, kurš ir aizgājis līdz vārtiem, vai tie ir vārti, vai tas metiens ir ticis nobloķēts, vai arī viņš ir garā. Jā, būtībā četri šie. Es negribu īpaši dziļi ieiet tajā statistikas purvā, jo tā ir gara tēma, bet nu, citi statistiķi neņem vērā, piemēram, bloķētos metiens, jo viņi uzskata, ka tur pretinieks ir nospēlējis izcili un viņam, kā es pagājušā raidījumā minēju, ka tā ir prasme nobloķēt un viņi izslēdz varbūt šo aili, teiksim, no vērtēšanas kaut kāds. Nu, pret galanti tad tie pretinieki nespēlē tik izcili. Bet mēs atkal varam, nu, interesantāk droši vien apspriest arī, vai tu esi spējīgs aizmest garām tam blokam, tam mūrim, piemēram, ja, un cik tie metieni tev aiziet līdz tiem vārtiem. Tad lūk,
izdarīto metienu mēģinājumi. Nu, šeit diezgan, diezgan liela korelācija saskatām ar to, cik tad spēlētāji ir spēlējuši laukumā. Ja? Bet tomēr līderi tātad parāda labāko, labāko sniegumu, rezultātu, skaitļus. Gan Pēters Trekša, gan Rolands Kovaļevskis abi divi ir izdarījuši vienādu shot attempt vai metienu mēģinājums 36. Nedaudz mazāk Kevins Šmits. Pēc tam sekoja Jānis Rogovskis, kurš ir aizsargs. Ja? Kevinam ar daudz mazāku spēles laiku. Tas gan. To mēs arī. Un spēles laiks ir ļoti svarīga īstenībā lieta, ja mēs gribam to statistiku vērtēt kā ticam un kopā saistoši. Ja? Jo mēs varam uzreiz redzēt, spēlētājs šajā mazākā spēles laikā, varbūt pat citreiz uz pusi mazākā, varbūt ir izdarījis gandrīz tikpat daudz metiens. Ja? Jā, un aizsargs Jānis Rogovskis ir ļoti daudz metis pa vārtiem, mēs redzam, labākais no aizsargiem, pēc tam atkal seko Bariņš uzbrucēju, Arts Raitums, Klaus Jansons, Andris Rajeckis, un tad atkal vēl viens aizsargs Maurits Krūmiņš. Nu, paši varat apskatīt sīkāk šo sarakstiņu un skaitļus. Nu, vismazāk pa vārtiem metuši ir Oskars Tutāns, Kārlis Petrovskis, Ralfs Orst. Tas arī daļai saprotams, mazāk spēles laika un Kārlim manā skatījumā arī varbūt tie uzdevumi bišķiņi atšķirās. Ja, nu, ja mēs saliekam blakus Jāni Rogovs, kurš ir izteikti uzbrūkošāks aizsargs, tad spēlē Ralfam vai Kārlim gan maiņai, gan arī pašiem individuāli, manuprāt, bija citi uzdevumi jārisina spēlēs. Tā, vienkāršāk izskaidrot šo. Nu, kas loģiski kaut kur, jā. Bet minot par to, ka nedaudz noteikti jāiet, tad ir uzreiz tālāk nevis tikai par šo metienu izdarīšanu skaidru, bet jau arī par procentuāli, cik tad no šiem metieniem palido garām aizsargam un cik tad vispār trāpa pa vārtos vai pa vārtu sargu vai vārtsargs, bet viņai neatļauj jaudot vārtos. Jā, nu šeit mēs varam gan absolūtos skaidrus paskatīties, gan arī procentuāli, tātad to efektivitāti. Ja? Joprojām saglabāju, tiksim, sortēju viņus pēc izdarīto metienu skaitu, bet šeit ir atzīmēts tātad labākie un atkal sliktākie procentuāli. Ja? Kuru spēlētāju metienu tad ir sasnieguši vārtus, nevis vārti gūti, bet kurš ir aizgājis kā metiens. Un pusi, Pēters Trekša, pusi no saviem izdarītiem metienu mēģinājumiem viņam ir tikuši līdz vārtiem. Manuprāt, tas ir daudz tikpat Aivim Kusiņam, kuram gan ir, nu, ātri izveķinu, Pēterim ir 36, Aivim ir 8 izdarītiem. No Oskaram ir vēl labāks procents. Jā, Oskars ir vienu reizi metis un to pašu reizi viņš to bumbiņu ir, diemžēl, nav guvs vārts. Tas vispār būtu fantastisks, protams, ar vienu pieskārījumu vienu vārti, bet viņš to bumbu ir dabūjis līdz vārtiem. Bet, nu, vienu reizīti. Ja? Sliktāk klājies ir šādā procentu izteiksmē Kārlim, lai gan arī viņš Oskars un Kārlis pa vienai reizē meta, bet viens trāpīja, otrs netrāpīja Bitmanim Tomam un Moricam Krūmiņam. Jūs vēlāk redzēsiet atkal citu pavisam skatu. Šinī ailē mēs redzam, ka Moricis Krūmiņš ir diezgan neefektīvs, kas pāris minūtes vēlāk pastāstīšu, ka īstenībā ir otrādi. Ja? Un mēs šeit varam redzēt, ar ko jātiek galā Moricam Krūmiņam. Nu, to varbūt arī var izskaidrot, ka viņš ir aizsargs un met no tālākas distances. Jā, pamēc vairāk to, spēlētājiem garām. Jā, ja viņš dabūs savus metienus garām blokam, jo viņam ir ļoti daudz bloķēti viņa metieni, ja? 42% viņa metieni tiek nobloķēti, 25% viņš aizmet vēl garām un 17% tikai aiziet līdz vārtiem.
Bet jā, šeit ir arī, manuprāt, jāpiebilst tas, ka šie vieni vārti, kuri pēc protokola tomēr bija pieskaitīti Armandam pirmie pret Zviedriju, šeit vēl skaidās kā Maurica vārti vai ne pēc statistikas, jo šeit viņam ir divi vārtu guvumi, bet tā jā, viņam citādāk ir tikai vēl viens. Tad šis ir arī tas metiens arī viņam pieskaitās klāt. Jā. Nu, lai tā pāriem skaidrs. Jā. Nu, ja visi atcerās un pamanīja to epizodu, protams, jā, tu malcis, tu pamanīji viņu. Nu, tātad šī ir tā efektivitāte, kuri spēj savus metienus aizmest līdz vārtiem. Gūto vārtu skaits attiecībā no visiem izmestajiem metieniem. Nu, šeit tātad no visiem metieniem, ko spēlētājs ir raidījis vārtu virzienā, labākais procents ir Moricam un Edgaram Puriņam. 16% ir bijuši vārti. Pēc tam Rolands, Jānis Ragovskis, Armands Savins, Keviņš Šmits, Artūrs Jušēvskis un Pēters Trekšu. Par Kevinu un tad šiem visiem gūtiem vārtiem tad jāpiebilst noteikti tas, ka viņš bija vienīgais spēlētājs Latvijas izlasē šajā čempionātā, kurš guva vārtus ne pēc kādas spēlētāja piespēlēm. Un ja es nemaldos, tad tādi bija vismaz divi, ja ne visi divi trīs. Divi vai trīs, jā. Divi bija tiešām. Un pēc individuālām darbībām, teiksim tā, spēja pats izveidot Ja bija vārtus. Trīs, tad man tur tad es gribētu nepiekrist protokolam, jo tur Andris, tas bija ja tie tukšos, kas tika ieskaitīti vieni, ka tur, manuprāt, nu, Andris izcīnīja cīņā un pasita Kevinam to bumbu, bet nu, tā tāda maza ja vairs tikai nians, bet nu, viņš bija katrā ziņā vienīgais, kurš guva tādus. Tad tas liecina par kaut kādām varbūt tā, vai no individuālām, teiksim, spēcīgām prasmēm, vai no kaut kādu veiklību aizsardzībā, nu, kā uzbrucējumu, jo dabūnot bumbiņu, pārtvarot tur, jā, uzbrukuma zonā viņš uzreiz var būt vārds, no aizsargs pārtvarot savā zonā, vai nu izdara piespēli, vai nu reti, kad aizsargs pārtvar savā zonā, aizskrien un iemet. Jā. Tā kā viņš varētu teikt, varbūt ir bijis izmanīgs vai zaglīgs kaut kādā veidā, vai nu nodemonstrējis savu individuālo meistrību. Kā domā, Kevins mūs skatās tagad? Es nezinu, nu. Kevīts, nu, viņš tā varbūt pārtinot, ja. Lai es neko darītu. Kevin, ja tu uztrāpties uz šo momentu, nu, teikšu godīgi, es pirms čempionāta īsti nezināju, ko no tevis gaidīt, bet tu man pārliecināji ļoti pozitīvā nozīmē, un tie skaitļi arī palīdzēja man pārliecināties par tavu produktivitāti. Un vēl jau vairāk, kas man patīk, ka tieši play-off fāzē tu parādīji ļoti labu sniegumu. Un būtībā vairākās spēlēs vilki, ka nesi uz pleciem Latvijas izlasi. Es uzskatu, ka spēlētājiem ir jāprot gūt vārti. Protams, ka jāprot komandai ir aizsargāties, spēlēt aizsardzībā, kontrolēt bumbiņu. Taču kādam ir jāiemet vismaz tas viens gols. Un, ja mēs te par metieniem runājam, tad to golu nevar iemest, ja tu nemetīs pa vārtiem. Kevins ir nu, vismaz divās pēdējās spēlēs parādījis izcilu sniegumu šādā ziņā. Viņš ir bijis ļoti aktīvs metienu izdarīšanā un arī gūs vārds viens no līderiem. Pret Slovākiju viņš izdarīja 13 metienu mēģinājumu, ja, Rolandam 12. Nu, tas abi, tur noteikti, es atceros, tas stīru arī uz vairākumu faktoru, ka viņi abi tur nekautrējās tajā vairākumā mēs pa vārtiem. Bet arī vairākumā ir jāmāk iemest. Jā, un vairākumā ir jāizspēlnās tikt, lai tu vari mēs pa vārtiem. Mēs nekad nespēlēju vairākumā. Tātad es pats nevarēju uzmest pa vārtiem. Jā, jā. Un spēlē pret Norvēģiju. Kevins arī ir līderis šajā statistikā. Izdarīja to metienu mēģinājumu 9. Un tuvākajiem sekotājiem tur ir pa 6-5. Tāpēc vēlreiz, jā, patīkams pārsteigums Kevina izpildījumā. Pārliecinājos, ka viņš ir... Kādu paslavēju, varbūt ir arī kāds, kur nu nav tik patīkams pārsteigums? Šeit jāskatās kopā ar to nospēlēto spēles laiku, ja, un tur dažādi tie apstākļi var ietekmēt to izdarīto metienu Klaus skaitu. Klaus Jansons. Nu, gūto vārtu ziņā Klaus Jansons, teiksim, un Artis Raitums, ja mēs atkal atgādinām, ka
Kanādas spēle ir arī. Jā, ka mēs izņēmām Kanādas spēli, tad mēs redzam nulītis, varbūt šo spēlētāju ailītēs. Arī Andrim Rajeckim varbūt tas uzbrūkošais sniegums nebija tas, ko es personīgi nu, gaidīju, droši vien viņš arī pats gaidīja varbūt vairāk no sevis, nezinu, kas tur... Nu, viņš, manuprāt, čempionāta gaitā atvērās un tāds dzīvīgāks bija par to, ka viņš jau ir tādu, teiksim tā, pats sev, manuprāt, pats pieņems to citu lomu, kad viņš, nezinu, kad bija jaunāks, bija izteikts uzbrucējs un, teiksim, tāds šīs smailes uzbrucējs, ja tā var teikt, priekšējais spēlētājs vai labās malas noslēdzējs, nu, tad gadiem kaut kur ejot karjerā, viņš kļūt tad pa centra spēlētāju un tagad diezgan bieži spēlē aizsardzībā, viņam tās kvalitātes ir pavisam citas. Es manu, nu, skatoties pēc šiem cipariem, varbūt, jā, varētu teikt, ka gribās gaidīt vairāk, bet, manuprāt, ka viņš kā šāds spēlētājs ir izveidojies, viņš ir daudz... teiksim, tā vērtīgāks un labāks. Nu, nu statistika, jā, es... protams, jā, mēs tagad runājam par statistiku, jā. Bet līdz ar to es tā gribēju pieskārties arī tam, jā. Es ja godīgi šī čempionātā negaidīju no viņa ļoti labu statistiku. Tā jā. Pavisam godīgi. Nu, varbūt kāda piespēle varētu būt, es zināju, kas būs viņa partneri. Nu, kad vienā pusē būs Pēters, otrā būs Rolands, un kad viņi arī metīs tos golus savā starpā un visvairāk arī spēlēs savā starpā, un tad Andris būs tas, kurš viņus vairāk piesaks kaut kādā veidā. Vai iedos, varbūt, nezinu, to hokeju piespēlu saucamo, nu, kas protokolos neparādās, jā. Jā. Kad, nu, tā arī, pēc statiem skatoties, tā arī kaut kur varbūt arī ir taisnība. Jā, jā. Nu, personīgi es vienkārši, varbūt, Andri iedomājas vairāk tādu, kurš būs kāds vārds, vismaz, nu, nevienmēr tas izdodās. Nu, tas bet viņi un viennozīmīgi viņš un Artis Raitums ir ļoti labi un izteikti centri, man liekas, Latvijas izlasē tik labi spēlētāji centra pozīcijā nav. Es nezinu, vai viņš aizsardzībā, vai viņa karjeras turpinājums būs kā aizsargam šobrīd, jā. Bet vai tas ir vajadzīgs, es viņu tomēr, man liekas, viņš ir viens no izcilākajiem arī centra spēlētājiem jau daudz gadus. Nu, es redzu kaut kādas līdzības ar brāli viņam, vecāko brāli, kurš arī, kad Andris bija jaunāks, tās līdzības laukumā tā nevarēja saskatīt kā pēdējos gados līdzīgi kā Mārtiņam. Nu, man, es tur ļoti redzu līdzības, ļoti daudz. Par to aizsardzību tieši, nu, man, es gribu domāt, pareizāk ceru, ka tas vairāk ir klubā viņam spēlējot aizsardzībā, ka viņš vairāk kaut kādā ziņā lāpa ciet šos caurumus jeb robus. Es to tā redzu. Nu, varbūt es kļūdos. Bet es arī pilnīgi piekrītu gan tev, kad es viņu gribētu turpinājumā joprojām redzēt centra pozīcijā. Jā. Laikam par uzbrukošo pusi mēs izrunājam. Nu par aizsardzību, teiksim tā, nav daudz tādi skaitļi salasāmi, bet šo to es izvilku. Nu, vismaz varbūt tie spēlētāji, kur tik daudz netiek pie mērķieniem pa vārtiem, un viņiem tas varbūt nemaz nav jādara, tad mēs varam parādīt, ka tādas statistikas datus kā bloķētie metieni, ko mēs esam bloķējuši, un šeit pirmajā vietā pārliecinoši izvirzās Kārlis Petrovskis ar 9 bloķētiem metieniem. Pēc tam uzbrucēji Klaus Jansons un Aivis Kusiņš, arī Andris Rajeckis. Ja, it kā liekas, ka parasti jau aizsargi ir tie lielākie bloķētāji, bet redzam, ka labu darbu. Nu, vismaz es savā trenera karjerā iepriekš arī šad tad puišiem ģērbtuvēs stāstīju, ka mēs gribam, lai daudz darbiņu izdara priekšā uzbrucēji. Neizlēž tos metiens cauri nobloķē, no tā sāks daudz pretuzbrukumu un citas labas lietas, ja to izdodās izdarīt. Nu, Maleči, Klaus, Aivis, Andris izdarījuši. Bloķētie metieni manā uztverē ir ļoti vērtīga, tāda, ļoti vērtīga statistika. Es šitien piekrītu par to, ka vērtīgi, bet es esmu šajā statistikas elītē, man laikam tad ir vislielākais pārsteigums par visām. Nu, pārējās, pieņemsim, neredzot statistiku, bet tās sajūtas diezgan līdzīgas bija, protams, ar pāris izņēmiem. Bet šeit par Kārli man nav nekādas, teiksim, pārsteigums, bet es nevaru iedomāties, ka Klaus Jansons būs ne pirms čempionāta, ne skatoties čempionāta, ka viņam ir 7 bloķētie metieni. Tā kā ļoti pozitīvs pārsteigums. Un Aivim tie 7, nu,
viņu gan es varu iedomāties, ka viņš daudz bloķē, bet priekš to minūšu skaita mm-hmm. ļoti arī labi rādītā. Jā. Bet jā. Tad ir, tur skatos lejā, ir, kam ir viens Rolands Kavaļevskis, viens bloķēts metiens, un tad varbūt pret Zviedriem roli bija to iespēja tad pie otrā tikt. Viņš zina, par ko es viņam sāku. Pētrim arī tikai divi, un es zinu, ka viņi spēlēja arī mazākumā liels spēles laiks, un jā. Nu tādu skaitļi, kas mums ne, nu, zikā, mēs viņus tik daudz slavējām, vajadzēja arī tā nedaudz jā. Lai viņiem ir tā, ka... Kā ir, tā ir. Lai nedaudz iespringst, klausoties, skatoties. Kā ir, tā ir. Nu, šeit neko nevar pateikt. Tie skaitļi nav izdomāti, visi ir uzskaitīti precīzos punktos, salikti, kas kur noticis, no kurienes mests un kur bloķēts. Tālūk. Nu, tas par statistiku tā kā noteikti ir daudz, kuriem patīk skaitļi, bet laikam ļoti daudz ar skaitļiem nevar aizrauties. Jā, nu, tas jā. Nu, mēs varam tad pieskārties nedaudz, varbūt, tam spēlēm, kas bija, nu, Čehijas spēle, nu, es domāju, Latvijas izlases kontekstā nedaudz tā, virspusēji varbūt pārējot pāri, nu, vai tu redzēji, ka tur ir tā iespēja kaut kur aizcerties un ka mēs varam, kas varbūt bija nedaudz citādāk izdarāms, nu, tagad jau kā tajā kontekstā varam skatīties, jā, kā gudru muldētāji pēc kara, bet, nu, vai tev likās, ka ir iespēja aizcerties kaut ko izdarot citādāk? Nē. Es nezinu, nu, tās ekspektācijas ir sāpīgas. Šeit ir divi it kā puses, no kuras skatīties. Man patīk arī, es uzskatu, ka ir jāizvirza augstu mērķi, un arī es uzskatu, ka viņi ir tomēr jāpasaka uz āru. Teiksim, nevis ar iespēju, ka nu, tā, viņi paliek pie manis, un es nevienam neteikšu, teiksim, nelielīšos varbūt ar to, ko es gribu, bet man liekas, ka vajag pateikt, izvirzīt, protams, viņiem ir jābūt kaut cik realitātei atbilstošiem, bet kāds teica, ka ir sasniegts pēc čempionāta tas minimālais rezultāts, ja, manuprāt, Jānis Salcevičs bija ierakstīts. Tas uz emocijām. Varbūt, jā. Nu, viņš domāja, ka tas ir... Minimālais, kas var apmierināt, iespējams, viņu. Nu, nav, ambīcijas jau nav slikta lieta. Jā. Bet manā skatījumā, nu jā, šis čempionāts parādīja, ka tās četras valstis ir šobrīd nu, nesasniedzams. Un puiši, man liekas, izdarīja maksimālo, ko viņi. Tas nedaudz jau to, ko mēs tagad atkārtojamies. Jā. Nu, kad Čehi ir palikuši spēcīgāk nekā viņi bija agrāk, nevis mēs esam palikuši vājāk, ja tā var teikt. Jā. Jo skatoties pēc tiem, pieņemsim šo... Otrā četrinieka play-off, kur ir pret Slovākiem un Norvēģiem, nu, mēs spēlējām tā kā vienmēr, pat manuprāt, pārliecinošāk. Man bija tik liela pārliecība, ka tās abas spēles Latviju uzvarēs. Labi, tur Norvēģi bišku nedaudz, teiksim, piedzinu tā. Man bija tik liela pārliecība par tām spēlēm. Nu, tās spēles, manuprāt, varēja tikai Latvijas zaudēt, nevis pretinieks uzvarēt. Un Latvija nezaudē, viņi paņēma to. Man čempionāta laikā bija radīta tāda pārliecība, ka jā, un es nevienu brīdi nešaubījos. Citus gadus man vienmēr ir bijis tā, ka liekas, kad mēs varētu tomēr Norvēģiem, pret Norvēģiem paklūt. Nu, šitā čempionātā vispār nebija tāds. Bija redzējis diezgan daudz Norvēģijas spēles, bija redzējis, protams, visu Latvijas spēles, un man bija ļoti liela pārliecība par to. Un skatoties spēle arī nevienā brīdī, tur, protams, kaut kāda spēle ir kritumi, kāpumi, bet tā vispārīgi skatoties, diezgan jā. Stabil. Nu, jā, tas vārds, kas varbūt ļoti labi atspoguļo. Vispār visu čempionātu gaitā, ka, manuprāt, stabils sniegums, varbūt tur jau mūsu pieminēto spēli pret Dāniju varam nedaudz tur teikt, ka nebija, bet viņa īstenībā, patiesībā pilnīgi neko nav izšķīrusi. Mm-hmm. Tā kā, jā. Varbūt, ka tas pat nedaudz palīdzēja tā kā saprunāties. Jā. Saprast, kā būs, kā ir spēlēt pret teiksim, sava līmeņa pretiniekiem, kuri varbūt pat atdod iniciatīvu un tā, jo pārējās spēles, nu, kas bija grupā tad pret spēcīgākiem, tad uzreiz pēc tam šajā play-offā saucamajā, nu, tad arī pret spēcīgākiem, nu, neskaitam atkal Kanādu, pret spēcīgākiem, un tad kaut kur, jā, kā arī jau runājām pirms tam, tad vairāk sagatavošanās posmā ir spēlēts ar spēcīgākām komandām, tad nedaudz sava līmeņa, vajadzēja kaut kur nedaudz saprast, tā kā. Jā, lai
iet uz priekšu, tad tas nav, laikam tas nav izdarāms ar sistēmas, spēles sistēmas, treneru rokām, ar iemācām kaut kādu, tev ir jāiedod tur piespēle vai jākustās tā un šitā. Nu, es vienīgo iespēju pietuvoties tiem četriniekam, tur ir vairāku gadu pārdomāts darbs. Protams, nu, Čekija ir labs piemērs, kad viņi jau, teiksim, bija pietuvojušies vairāk, Latvija bija pietuvojušies viņiem, viņi Jā. Tur tādus, varētu ķeizergrieziens teikt, vairākus izveidoja, un viņi var redzēt, ka pēdējos čempionātos neņem, teiksim, tā vecos zvaigznes vecās, kas ir kaut kādā veidā tur uzstāda savus noteikumus un spēlētāja ar SSL pieredzi, kuri joprojām spēlē SSL, kad vienkārši viņi kaut kādā momentā nav atraduši kopīgu valodu, neviens ar viņiem nav auklējies, viņi ir palikti malā un veido komandu no šiem jaunajiem spēlētājiem, uz kuriem lika, viņi lika lielu kārti, izcīnīti ir U19-2 pasaules čempionāti un viņi tagad ir, nemaldos, 5 spēlētāji laikam no šī U19, tad vēl no iepriekšējā, un viņi nevis ir tikai spēlētāji, bet viņi ir tie, kas veido to spēli. Ar dot to, varētu teikt, vienu no lielākiem pienesumiem. Un te ir arī rezultāts. Es domāju, nākamais čempionāts Čehija ir finālā. Nu, varbūt bišķiņ tāds muļķīgs un bērnišķīgs joks, bet kaut kādā ziņā pateicoties Latvijai, vai nu jā, pateicoties Latvijai, Zviedri atkal kļuva par čempioniem. Nu, nedaudz, jā. Nu, somiem noteikti ir tagad, somiem ir mīļākie tiesneši. Viņam jāmeklē kaut kur attaisnojumu. Somiem ir mīļākie tiesneši no Latvijas, bet Zviedriem ir nemīlētākie tiesneši no Latvijas. Latviešu netiesās Zviedru čempioni. Jā. Tā kā tas tāds humoram, jā, lai soģi neapvainojas nekādā ziņā. Bet bija soģi uz pasaules čempionātu? Nebija soģi uz pasaules čempionātu. Es gan varētu teikt, ka neesmu uzdevuma augstumos, neesmu painteresējies, kāpēc nebija, bet nebija. Nē. Nu, tāpat tās līdzīgi kā dāmām, es nezinu. Grūts arī tur mums jāliek klāt kaut kas. Jā. Nu, tur nu, es manuprāt neuzskatu, ka viņi nav līmenī, lai nebrauktu. Nu, es nedomāju, ka viņi netika aicināti. Kāpēc viņi neatbrauc tas cits jautājums? Es domāju, ka viņi bija apnicis tiesāt fināls, jo divas pēc kārtas ir. Vai ne? Cik tad var tās medaļas? Viņiem jau var dāgāt. Uz pasaules spēlēm jau gatavojās. Varbūt, jā, cits kontinents. Mārtiņš ar Mārtiņu. Mārtiņš ar Mārtiņu uz pasaules spēlēm gatavojās. Nu, kas vēl nobeidzot, uz Viedri tātad pārlauz tos somus un izkārpīja, izkapāja. Man prieks. Es esmu Zviedru floorball fans. Jā. Jā, kā man prieks. Laikam vajadzēja kaut ko pamainīt. Nu, izskatījās, ka Zviedri bišķiņ vairāk grib. Tā man likās. Nu, arī, ja būtu Zviedri 7. Gadu pēc kārtas, es teiktu, ka labi tāpat, jā. Ka šitā, jā. Es līdz galam tos, es nevaru to somu tur. Man patīk ļoti Zviedrijas līga, un līdz ar to tad arī tas Zviedrijas floorball. Tas ir normāli. Nu, ar par kaut kādiem skaitļiem, par šeit tika pieminēts, tas ir vēl par dāmu čempionātu, bet arī Zviedrijas televīzija SVT, viens no televīzijas komentātājiem ierakstīja Twitterī, ka sieviešu fināli ir skatījušies Zviedrijā 1,2 miljonu fināla spēle tikai. Un Somijā fināla spēle skatījās 880, nu, gandrīz 900 tūkstoši skatītāji, kas arī ir ļoti labs. Viņi bija patīkami pārsteigt un priecīgi par šo auditorijas apjomu. Nu, it kā jau, jā, bet manuprāt, baigi nepārsteigts. Nu, tas ir fināls, tas ir, vēl pie tam zinot, kas spēlē savā starpā finālā. Somam pret Zviedru tas ir hokeja. Bet mums pamaz ir, laikam, nu, to skaidri, cik tad Latvijā skatās fināla spēle, piemēram, cilvēki Latvijas nu, fināli, lai varētu salīdzināt, varbūt, vai tas ir daudz. Es zinu, ka ļoti daudz jau neskatās tā kā televīzijā, bet skatās, pieņemsim, caur šo YouTube. Tā kā jā, tas, jā. Tur tie dati būtu diezgan, nu, viņiem būtu jābūt patiesībā citādākiem un lielākiem vēl tā kā. Es pieļauju arī, ka šeit ir līdzīga situācija, ka arī cilvēki, kas te apšā Zviedrijā ja, vai Somijā ir izvēlējušies skatīties caur YouTube, nevis caur televīziju. Nu, kad floorballs iet šādu ceļu un piedāvā šādu platformu, kur skatīties. Bet tāpat ļoti patīkami šie cipari. Mm-hmm. Vēl par nu, tāda situācija, ka mūs tomēr neiztikām bez
Starpgadījums. Starpgadījums. Jā. Nu, jā. Vairāk spēlētāji jau čempionāta laikā uz beigām, nu, dažiem spēlētājiem bija problēmas ar veselību, bija temperatūra. Moricam, Edgaram. Moric nespēlēja, jā. Tad atgriezās, Edgars nespēlēja. Arī treneri tur laikam šņaukājās kaut kādu brīdi jau pēdējās spēlēs un neizturēja mūsu komandu to slodzi un tā imunitāte laikam nenoturējās līdz galam un arī kāds no izlases, diemžēl, noķēra to Draņķi, kas arī laikam līdzis ir pat Latvijas čempionāta dažas spēles pārcelkums. Laikam, ja precīzi, tad viena spēle, bet nu, citās spēlēs tad komandām bija jāizteikt bez saviem līderiem, jo tad jāievēro šis protokols, un tad nevarēja noteikti jāspēlēt izlases spēlētāji, nevarēja piedalīties tātad šajā spēlēs. Nu, cerams, ka tas arī ir pēdējā spēle, kas tika dēļ Covid, teiksim tā, atcelt Latvijas virslīgā, jo pēdējos gados mēs esam visi cietuši, sports ir cietis, kultūra, māksla, ekonomika, mēs esam visi cietuši, bet, nu, ja mēs tā kā par floorballu runājam, nu, tad floorballu virslīga ir diezgan cietusi šai kontekstā, tā kā cerēsim, ka būsim kaut kādā veidā, nezinu, veiksmīgāki, uzmanīgāki, un ka vairs nenāksies atcelt spēles, un varēsim šo čempionātu, nu, ja pagājuši gadu vismaz viņu beidzot aizvadījām līdz galam, novedām, varbūt tādā saraustītā ritmā, citādākā izspēlē, nu, cerams, ka šogad, nu, kad, teiksim, tā normālākā jau spēļu režīmā, un tā kā paredzēts tā arī mēs viņu pabeigsim. Pēc čempionātiem šad tad treneri aiziet vai atkāpjās vai tiek atlaisti, nu, šajā ziņā mēs jaunumus dzirdam, ka ja es pareizi sapratu, pat trenera karjeru beidz Čehijas izlases treners, kurš bija Soms. Man, ja es pareizi sapratu, ka viņš pārtrauc nevis tikai Čehijas izlasē, bet vispār trenera karjeru, nu redzēsim. Tad viens no Somijas pieredzējušākiem spēlētājiem Juha. Juka vai Juha, Kivilehto. Simboliskās izlases spēlētājs. Ir paziņojis, ka šī arī viņam ir pēdējā sezona. Nezinu. Pārsteigums. Varbūt uz emocijām balstīts, zin kā, pēc zaudējuma citreiz ģērbtuvēs mēdz pateikt kaut ko pārāk daudz, un pēc tam tad nākas. Viņš neliekas tas, kurš uz emocijām, kuram vispār ir emocija. Nu, viņš laikam jau ir tomēr arī nu, savu laiciņu, to garoziņu ir grauzis, bet interesanti, ka viņš ka tajā pat paziņojumā tika minēts, ka viņš no nākamās sezonas pārņems titulētā Somijas kluba SC Classic vadīšanu. Varbūt, ka nekā galvenais, bet kā treneris noteikti viņš tur sāks strādāt. Nu jā, viņš arī spēlē tagad šai klubā, un viņš zina, ka tad, kad spēlēja SSL Helsingburgā Zviedrijā, tad viņš bija spēlējošais komandas menedžers. Es negribu teikt, ka ģenerāla menedžers, negribu samalot, bet nu, tā interesanti, jā, kad viņš bija spēlējošais, tāpēc arī uz Helsingburgu tad brauca ik pa laikam kā Somas spēlētājs, un tā, jo viņš bija tur spēlēja un bija kā menedžers. Jā. Tā kā viņam kaut kādā vadības, ar ko tu gribēji pateikt, ka vadības kaut kādās klubu menedžēšanas lietās, viņam jau ir pieredze kā spēlētājiem un tagad beidzot karjeru. Nu, viņš noteikti gribēja Somijā pabeigt ar zeltu, nu, kas tā kā labāks var būt. Un tādā veidā, jā, tāpēc noteikti izvilku līdz šim čempionātam vēl. Nu, nav tas jaunākais puisis. Jā. Kas ar Latvijas treneru korpusu? Vai ir dzirdēts kaut kas, viņi turpina, beidz, nu, tiek atlaisti? Tā atlaišana, jā. Izpirts līgums. Jā. Bet, nu, bija dzirdēts ir tik daudz, ka, ja tiks uz šīm spēlēm, tad līgums automātiski pagrinās, cik saprotu. Nu, vai vismaz tiek pagrināts, vai mutiski tas ir vienots, vai tāds līgumā iestrādāts punkts, es nezinu, bet, nu, kad, ja tiek, tad tur nav nekāda runa tālāk. Uzdevums izpildīts, mēs ejam tālāk. Jā. Bet ir tomēr kaut kur dzirdēts, ka varbūt kaut kur tā nenotiks. Kaut kādu apsvērumu pēc, tā kā īsti vēl tur nav zināms, bet, nu, cerēsim, ka tā nebūs, jo, manuprāt, atkal tagad sākt ņemt kādu jaunu treneri, meklēt no jauna, ja mēs, joprojām skatāmies ārzemnieku virzienā, tagad ņemt atkal jaunu ārzemnieku, kuram jāiepazīst mūsu mentalitāte, mūsu spēlētāji, un tā vēl visu, teiksim, tā atkal jāsāk no sākuma, nu, tad galīgi tas nebūtu pareizākais solis,
plus skatāmies, ka rezultāts ir, mēs saglabājam to vietu, tā tad izpildam. Iesaistās treneris arī kaut kādā, varētu teikt, latviešu audzināšanā, nu, kaut vai tik nedaudz, ka viņš viņiem dod klubu, kur spēlēt, nu, kas arī ir kaut kādā veidā pozitīva vērtējums. Tā kā es domāju, nu, vienu ciklu, vienu čempionātu, nu, ar kvalifikāciju pasaules spēles ir noteikti treneri pelnījuši. Un tad varbūt tālāk var skatīties, ka nu, vairs nav šī progresa vai kad ir izsmēlts, kad arī viņš varbūt vairs nevar pats dot. Tas jau no viņa varbūt arī kaut kur atkarīgs, bet nu, vienu nu, šīs spēles pasaules un vienu čempionātu vēl es noteikti domāju, ka viņš pelnīs. Jo, lai piedod Latvijas treneri, tagad es īsti neredzu, kurš Latvijas varētu nākt kā galvenais tagad, treners. Jā. Uzreiz, protams, tur pēc gadiem ir vairāk un komandā un apbružājoties, jā. Bet tagad tā uzreiz uz sitienu, kā galvenais, nu es nezinu, vai arī kāds par pats ir gatavs. Nu, varbūt tās tā ambīcija pēc jā, bet tā tiešām pats nobriedis, es domāju, ka varbūt pat neviens nav tā kā, jā. Jā, tu loģiski saki, uzdevums ir izpildīts, piektā vieta izcīnīt, ja tāds bija uzdevums. Nu, uz pasaules spēlēm viņiem vajadzētu, bet jā, es arī biju dzirdējis kaut kur Čivina, ka kaut kas nav, kaut kas trūkst. Kaut kas trūkst. Īziņa no Svedbankas trūkst. Paskatīsimies, kas, vai tas viss atrisināsies un viss būs kārtībā. Nu, cerams, ka viss būs labi Latvijas florbolā un tas attīstīsies. Vēl tad noteikti, ja gribam slēgt šo čempionātu tēmu, ja jau esam izrunājuši visu, teiksim tā, norisi un tam līdzīgi, tad čempionāta sakrā mums arī kāds skatītājs bija uzdevis jautājumu. Ja, un tā kā noteikti, ja kādam ir vēl kāds jautājums, tad droši varat rakstīt apukšā un jautāt, komentēt, droši iesaistīties. Un tad jautājums bija, precīzi neatceros, bet doma būs skaidra par to, ka neviens no Latvijas čempioniem, no respektīvi no Rubens komandas nav izlasē, ja. Un tad tur jautājums bija papildināts ar, nu, apmēram, vai tas ir loģiski, kāpēc nav, vai tiešām ir tā, ka Rubens taktika neatbilst, pieņemsim, izlases taktikai, un vai tiešām ir tā, ka varbūt Rubens ir tik spēcīga kā komanda, un tur nav neviens izteikts spēlētājs, kurš varētu būt izlasē. Nu, katrā gadījumā jautājums apmēram tāds, ja kādam interesē, viņš precīzi, tas zem pirmās epizodes var paskatīties, tur ir šis jautājums precīzi, bet doma noteikti visiem ir skaidra. Man ir savs viedoklis par šo tev, Andri. Kurš sāks? Jā, man īs, man būs īs. Ir diezgan tāds interesants, varbūt netieksim paradoksāls gadījums vai situācija, bet jautājums, kas ir lielāks pārsteigums, Rubens, tiksim, čempionu tituls vai tas, ka neviens no čempionu sastāvu nav izlasē. Varbūt arī tā to var pagriezt. Pārsteigums, kurš veicina pārsteigumu. Jā. Nu, nokomentē. Nu, es teiktu, ka par pārsteigumu to noteikti nelielu var saukt. Tā, kad man tas ir pilnīgi tā kā no skaidrām debesīm redzot, kāda bija šo izslēgšanas spēļu, teiksim, tā kārtība. Tad jo vēl jo mazāk pārsteigumu, jo nu, ir šī viena spēle, protams, nekādā veidā negribu neunvecināt šo, teiksim, tā panākumu un titulu, jo visiem bija apstākļi vienādi. Jā, jā. Pilnīgi visiem bija vienādi apstākļi, un tā ir meisterības pazīme, ka tu spēji pielāgoties apstākļiem, spēji nokoncentrēties, spēji uzvarēt, spēji izcīnīt. Tā kā tas man bija pārsteigums, bet ne tā, ka ļoti liels pārsteigums. Jā. Tā kā. Un par tieši atbildot konkrēti par šiem spēlētājiem, tad vai es, ja kādu, nu, es negribēšu tur tagad. Es tik labi nezinu, Ruben, es nezinu taktisko sagatavotību un to konkrēti, kā viņi spēlē un kāda viņiem ir taktika un plus vēl kāda ir precīzi izlasē, lai es tagad salīdzinātu un varētu tur censties to spēlētājs. Bet, ja man būtu jāpasaka, tad es iespējams vienu spēlētāju no Rubenes redzētu izlasē šajā. Jā, un pilnīgi man uzreiz ar tādu, nevis tāpēc, kad ir šis jautājums, tad, ja gribētu baigi pievilkt, gan jau varētu vēl kādu ar konkrētu lomu, kaut kādām īpašībām savām laukumā varbūt soliņu. Bet tad tas būtu jaunais spēlētājs Dumpis, un es uzskatu, ka viņš kā jaunais spēlētājs varēja būt, viņš varēja būt šajā čempionātā kā 20. Spēlētājs izlasē. Jo, manuprāt, tas viņa potenciāls uz doto brīdi ir tāds, kad viņš ir nākotnes izlases spēlētājs. Viņam, tieši runājam par to pagājušo sezonu, viņam bija ļoti labs izslēgšanas spēles. Nevis regulārais, bet izslēgšanas spēles, kas ir tā kā atbildīgākās spēles. Un
viņš ir gados jauns un izlase viņam var dot papildus motivāciju, papildus grūdienu un papildus kaut kādu novērtēšanu ne tikai viņam kā spēlētājiem, bet arī visam, teiksim, tā kluba sistēmai, ka novērtē viņu jaunos spēlētājus Rubens. Un es uzskatu, ka viņš varēja būt, jo viņš ir tāds, nu, spēlētājs, kurš es ar viņu redzu, ja viņš turpinās strādāt, progresēt, protams, tur vienmēr pie kaut kā var piekasīties un kaut kas ir jātīst vairāk, bet kad viņš ir izlases, teiksim, tā materiāla spēlētājs, ka viņam tur būtu jābūt. Un par to iesaistīšanu es zinu, ka Čehi jau mūsu pieminētie ir ļoti agri devuši spēlētājiem ar lielu talantu avansā šīs spēles izlasē, kur varbūt tās viņi tajā brīdī nav bijuši top 20 spēlētāji izlasē. Nu, valstsvienībā, kad nepaņem, kas ir daudz meistrīgāk, bet kuriem šis potenciāli griezt ir daudz zemāk. Jā, kuriem, nu, un tad es uzskatu, ka viņš, redzot vēl pie tam, mēs redzējām, kādi tur ir spēlētājiem šīs minūtes, dažiem, cik ir viņiem tie stati, un viņu, nu, es redzēju, ka viņš varēja būt tikai kopā, lai jau viņš sāktu saprast, apružāties, tiktu novērtēts ne tikai viņš, bet arī tādā veidā klubs. Jo tas, kurš aizbrauc kā div... ne jau, ja viņš aizbrauc čempionātu, nevis mēs nebūtu palikuši ceturtie, mēs neuzvarētu Čehus un tā, nu, visticamāk, bet mēs arī nebūtu palikuši sestie, ja viņš būtu aizbraucis čempionātu. Es tev varu kaut kur pārsvarā tavā vietā visā teiktajā piekrist, bet es to citādāk pateiktu varbūt. Pirmkārt, es manu pārliecību no trenera puses skatoties, es uzskatu, ka izlase ir tās, lai vienalga, vai tā ir junioru vai pieaugušo, ka tur ir jāspēlē labākajiem. Protams, mēs tagad zinām, kā to izmērīt, kurš tad ir labākais, kurš ir piemērotākais sistēmai, spēles kolektīvam un tā tālāk. Tas jau atkal cits ieslēdzās, citi jautājumi, bet ņemt ar avansu nu, tikai tā, ka tas ir 50-50, varbūt viņš nākotnē kaut kad izšaus, varbūt nē, nu, tas arī ir zināms risks. Ja mēs gribam ieguldīties tajā spēlētājā, tiksim, arī valstiskā līmenī vai federācijas līmenī un teikt, mēs tev uzticamies, tu būsi viens no mūsu nākotnes līderiem, piemēram, dot viņam kaut kādu signālu, mēs tev palīdzēsim, izglītosim, sauksim uz izlases nometnēm un tā tālāk, uzreiz bildi skaidrāk zīmējās. Ja? Bet ja, kā tu teici, ja ņemt sēdēšanai pieredzējušo vai jauno, nu tad laikam es tev piekrītu, kad lai tad sēž jaunais un mācās un apgūst, nevis sēž pieredzējušais, nu, kurš varbūt iziet pret varbūt, Kanādu. Un ar skābu ģīmi varbūt. Es nesaku, ka šāds gadījums bija, es tiešām tā nedomāju, bet nu, lielākoties mēs zinām, ja pieredzējušais sēž uz soliņa, kad lielākoties pieredzējušam ir skābs ģīmes, jaunais ir priecīgs, ka viņš tur ir. Nu, tāda ir līdz šī mana pieredze, ja, ceru, ka citiem ir citādāk. Reti, kurš laikam jāatklē kaut kas konkrētāks, vienmēr ir interesanti, vai ne? Nu, piemēram, kāds gads atpakaļ nu, bija ir jau izlasējis savus lomas, arī tā ir komanda, kur protams. Varbūt, ka cilvēks netik daudz spēlē, bet viņam ir vienkārši fantastiska loma un ietekme ģērtuvēs, piemēram. Dzirkstelīti viņu var saukt par kaut kādu. Jā. Varbūt, ka pat viens šāds spēlētājs kādreiz ir jāpaņem, lai viņš nevienmēr treneri to var izdarīt. To iekšienē var spēlētāji izdarīt, kurināt un uzmundrināt un pacelt garu, sapurināt. Arī tādas lietas. Jā. Nu, protams, ja sēž, kā tu saki, ar skābo ģīmi, gan uz nu, tas soli, nav izlases kontekstā ģērtu, šoreiz, lai kāds tā nepārprot, tas nav izlases kontekstā. Nu, es vismaz tur tāds neesmu redzējis. Arī, jo par, ja mēs runājam, šī tēma nedaudz ir kolektīvs, nu, tad nu, par kolektīvu es nekad neesmu izlases kontekstā dzirdējis neko sliktu, arī, nu, arī ne šī čempionātā. Tā kā, nu, tas ir tā vairāk. Bet par to avansā, es redzu ļoti daudz spēlētājus, kuri kādā čempionātā jau pirms tam ir ņemti avansā. Un arī šajā. Nu tad kāpēc nepaņemt avansā viņu tieši? Jo nav bijis tāds čempionāts, ja nekad nebūtu tā, kad kāds spēlētājs ņemts avansā, jā, tad es varētu teikt, tad es iespējams neteiktu to, ko es biju teicis, bet es redzu, ka visus pēdējos čempionātus jau no Iro laikiem vienmēr ir spēlētāji kaut kādi, kas ir ņemti avansā. Un ir tagad spēlē daži, nu manuprāt, kad viņi, nu nevar teikt, ka avansā, bet ļoti agrā vecumā, varbūt nesot top, jā, bet viņi tagad ir izlases spēlētāji.
Tā kā, nu, tas tāds kaut kas ar diviem galiem kaut kur ir jānoriskē varbūt, un tad ir, ja tu reiz ņem kādu avansā, tad tev ir jāpadomā, kuru tie, tu ņem, kāpēc. Tie, laikam, ir tie gadījumi, par ko tad spriež virtus divāni eksperti nu, un citi eksperti, kuru vajadzēja, kuru nevajadzēja ņemt, vai ne? Un tie jautājumi, ko interesanti parunāt un aprunāt. Un bet domas dalās. Vai tu redzi kādu Rubenis spēlētāju? Varbūt jā. Neskaitot manis minēto. Nē, nu, es nezinu. Var arī pateikt, ka nē, neredzi. Es tagad neat mēģināju atcerēties šī pauzē, vai kādam bija, kuri, man liekas, ka bija aicināti uz izlases nometnēm vismaz daži šajā Visu, sagatavošanas ciklā. Vispār kā tā noteikti bija. Un īsti nezinu, kāpēc, tiksim, viņi tika atskaitīti. Man grūti pateikt. Laikam jau piekrītu arī tev tam, kad Rubene... Varbūt notiek arī kaut kāds maiņas, pārmaiņu process šobrīd, bet ilgus gadus ir bijusi tāda individuāla spēlētāja grupa, individuāla spēcīga spēlētāja grupa, nevis nu, sistēmas spēlētāji. Nu, tā, precīzāk, manuprāt, viņu sistēma ir citādāka. Jā, jā. Jā, tā būtu. Nevar teikt, ka viņiem nav sistēma. Nu, jā, jā, tā viņiem ir sistēma. Tā ir sistēma, tā ir citādāka sistēma. Viņiem ir gājuši, teiksim, tā spēlē nedaudz citādākā sistēmā, it īpaši aizsargājoties, jā. Kā spēļņemsim citas komandas Latvijā. Jā, nu, jā. Un acīm redzot, nu, tāds ir mans secinājums, ka nu, treneri, izlases treneri ir nolēmuši, ka nav vērtīgi ieguldīt ilgu laiku un, tiksim, mēģināt to spēlētāju apmācīt vai ielikt viņu kaut kādās sliedēs, kurām viņš šobrīd nav gatavs. Nu, tāds ir mans skaidrojums. Tāpēc, ja man jāsaka, es nezinu, man, nu, es konkrēti pateikšu, jā, par Rubens kapteini, es domāju, ir tādas pozitīvas domas, ka viņš labākais džeks, nu, ka viņš, manuprāt, ir tāds labs piemērs kāds. Atlētis, nu, ko esmu arī dzirdējis par viņu, neesmu jau ikdienā saskāries, bet viņam ir savas kvalitātes. Pa kuru tu tagad domā? Viņš nav vairs šo sezonu. Es nezinu. Ā, jā, labs jautājums. Es domāju par Ingaru Matisonu. Ā, nu jā, jā. Jā. Bet, nu, jā, es arī domāju par Ingaru, jā, bet es... Varbūt, viņš nav tik... šobrīd nav kapteins, tas ir jautājums. Ir, ir. Bet, jā, jā. Viņš ir tas spēlētājs, kuru, manuprāt, nu, kuru es izskatītu izlases kontekstā. Nu, viņš ir bijis ļoti tuvu, ja es nemaldos uz kvalifikāciju, viņš kā pēdējais netika vienā kvalifikācijā, vai pat arī viņš, es tagad negribu samalot, bet viņš ir bijis ļoti tuvu kaut kad, jā. Nu, viņš ir diezgan nestandarta tipa spēlētājs. Nu, viņam ir tas no tā golfa, viņam tā izjūta bumbiņas un tā sitiena, un tas tehniski viņš ir tāds, nu, tas sitiens ir tāds pavisam citādāks, un tā, ja viņam atrod konkrētu lomu pielietojumu, tad, jā, nu, viņš tieši arī iesit izšķirošos vārtus finālspēlē, jā. Nu, viņš vārts prot būt. Jā. Man patīk spēlētāji, kur prot būt vārts. Mēs jau to pamanījām šodien noskaidrojām. Jā. Okay. Nu, tas daļēji centāmies atbildēt. Uz mūsu skatītāju uzdotā jautājumu, nezinu, vai tas izdevās, mēs baigi dziļi iesiedīsimies dīvānā, ja mēs tur turpināsim šķietināt to, kāpēc Rubenes spēlētāja nav, bet nu, kaut kādas secinājumas mēs izdarījām. Tik daudz par pasaules čempionātu. Nu, teiksim tā, mēs viņam tagad neliekam punktu, šodien liekam punktu, bet jā. Vispār liekam komatu, jo mums uz nākamo epizodi būs viens neliels pārsteigums, un tur būs tad arī šī runāšana par pasaules čempionātu. Kāds atskaitīsies, jā? Kāds paskaidros kaut ko, varbūt, lai būtu no pirmavotiem. Nu jā, lai kaut kur nevis tikai no dīvāna, bet būtu kaut kur, jā, no, kaut kur tuvāk dīvānam. Tieši tā. Nu, tālāk no dīvāna tāpreizāk. Tieši tā. Tad pārējiem uz nākamo tēmu, kur varbūt būs nedaudz īsāk, un tas ir Latvijas čempionāts, kurš ir atsācies pēc pasaules čempionāta. Varbūt varam ieturēt pauzīt bišķiņi un sakopot domas. Tristans palaidīs savu to reklāmu. Mēs sākam ar šito. Nu tad virslīga atsākusies. Ar, varētu teikt, ar 8 spēlēm, nu, tur trešdienā 2, sestdienā 3 un
svētdienā, trīs sestdienā gan bija paredzēta vēl viena spēle. Jā. Iespējams, varētu teikt, šīs nedēļas centrālā, kur bija starp Lekringu un Talsiem, kas ir divas līdervienības, bet jau mūsu pieminētā tad šīs izlašu, teiksim tā, vairāku slimo un tad vēl šī Covid gadījuma pēc, nu, šī spēle ir pārcelta. Mm. Par to runājot, nu, cik spēles, ja nav noslēpums? Es daudz spēles nesanācu noskatīties. Vienā es pats biju klāt un to es redzēju, par to es varbūt vairāk varu pastāstīt. Tā bija Ulbroka Rubene. Tad es arī vēroju kurši pret Irlavu. Un kas bija vēl? Ko varētu vērot, kurš Ķekava varbūt, vai arī Irlava Ķekava. Nu, tās vienkārši es spriežu pēc tiem, kuras bija pieejamas skatīties. Jā, nē. Visas, respektīvi, pieejamās es neredzēju, tāpēc par visām droši nevācēšu komentēt kā skatītājs. Bet tu arī bija klāt Lekrings Valmiera. Jā. Tā bija reģiona derbijs, ja tā var nosaukt. Bet, nu, nepilnos sastāvos. Lekringam bija 11 laukuma spēlētāji, no kuriem nebija arī visi veseli. 11 nevis vienkārši uz soliņu, tiešām bija 11 laukuma spēlētāji, tikai Jā. Divās maiņās spēlēja. Un tad varbūt arī nedaudz, arī Valmērai bija iztrūkumi, nebija tur leģionārs un vienīgais. Kaut kas uz ātro aizmirst, kas vēl trūka, bet katrā Gvido Lauga nebija, nu, bija katrā gadījumā iztrūkuma. Valmierieši Malači sāka labi, ātri izvirzījās vadībā. Vai varbūt es pateiktu, ka Lekrings sāka nedaudz tā blāvi, pliekani, iespējams saprotot to, kad viņi ir maz, gribēja kaut kādā veidā sist spēles tempu nost, kaut kur nosaisties un tā, bet tā laikam nav īsti viņu spēle. Un tad jau, kad rezultāts bija 3-0, spieda spēlēt citādāk, tad izdevās atspēlēties. Līdzīgi kā pret Ulbroku pašās apmēram 10 sekundes pirms beigām izlīdzināja, bet ja toreiz Ulbrokai zaudēja pagarinājumā, nu tad šoreiz uzvarēja Valmieru un tad tos punktus dalīja uz pusēm. Tas tad par šo spēli, tad nedaudz redzēju arī Irlavas Ķekavas spēli. Nu, teiksim tā, bez īstiem, teiksim, bez pārsteigumiem, nu šajā spēlē tad Ķekavai vēl varēja palīdzēt Klaus Jansons, jo tad vēl nebija šis Covid gadījums, teiksim tā, parādījies un līdz ar to nebija jābūt šai pašizolācijai. Un līdz ar to tad, un tas arī noteikti Ķekavai palīdzēja. Nu, ja mēs uzreiz pārlecam uz Ķekavas nākamo spēli, kur tad Ķekavai uzvarēja ar 8-6 izbraukumā Irla. Un nu, tad trešdienā, tad svētdien piekāpās kuršiem ar 4-13. Nu, tas ir pārsteigums. Tas ir, nu, čempionātā, ja skatāmies tabulā, kur atrodas komandas un varbūt kas tika gaidīts, ja, kurš iepriekš arī 8 zaudējumi bija līdz šim kuršiem. Kurš bija arī iepriekšējo spēli zaudējuši Irlavai, kur bija tikko uzvarējusi Ķekava. Jā. Nu, tad tur sagriezās maziņš karuselītis, it kā tāds negaidīts. Nu, tur ir interesanti tajā spēlē, ka, nu, var teikt, ka kuršiem atgriezies pēc traumas ir viņu kapteinis, Gustavs, un tad ir Ķekava palika bez sava līdera. Bet tajā pašā laikā, kas ir tāds interesants faktors, ka nespēlēja Toms Akmeņlauks, kuršiem nespēlēja arī Ingars Jansons, nebija arī pamatvārtsargs un uzvara ar 13-4 mājās. Pret, nu, tajā brīdī Ķekava, manuprāt, bija trešajā vietā tabulā. Nu, katrā gadījumā uz doto brīdi top 4 komandu, jā, pēc tabulas skatoties Latvijā, pārliecinoša uzvara, pārtraukta 8 zaudējumu sērija. Nu, skatīsimies, kā tālāk, vai vēl var pacīnīties, ja mēs skatāmies tabulā. Nu, protams, ka var pacīnīties vēl par play-offiem. Ja tiks, teiksim, tā šis saprasts, kas beidzot izdevās un pie kā pieturēties, tad jo resursi šai komandai ir, manuprāt, šim klubam būt precīzāk, teiks, ar visu infrastruktūru, akadēmiju, jo jauniešu ļoti liels. Tā kā man pat ir kaut kur žēlīgi katru sezonu skatīties, kad viņi atrodas tur, kur viņi atrodas. Tu redzēji vienu spēli arī, tad, lai mēs šo tēmu varam nogriezt, lai par kuršiem parāsim citreiz. Tabulā, protams, mums jau pierasta lieta, ka tas kalendārs ir spēļu, nospēlēto spēļu ziņā tāds nevienmērīgs un grūti izdarīt tur tādus labus secinājumus, kurš atrodas, jo tad tur citi aktīvisti, viņiem patīk skaitīt to zaudēto punktu. Tāda ir iespēja ir mājaslapā Florbola federācijas. Ir, jā, bet es... Nu, nezinu, es īpaši nopietni to neuztveru, tāpēc, ka tev ir arī tomēr... Viņi pēc tam tie punkti jāizcīna. Jā, ir jāuzvar.
nevis rēķināt, ka tu varbūt viņus uzvarēsi. Ātri iestarpināšos bija tāds vienu, manuprāt, neatceros vai nu Ķekava vai FK Rīga vienā no tām sezonām, kad viņi spēlēja play-offos. Viņi skaitīja, cik vēl zaudējumus viņi var piedzīvot play-offos. Kā? Nu kā, nu tu zaudēji vienu, nu pieņemsim, ir līdz četrām uzvarām, tu zaudēji vienu un vēl divu zaudējumu pieļaujam. Viņi nevis skatīja, cik mums ir atkāpšanās ceļš. Jā. Tagad mēs esam publis. Pie sienas un mēs sākam. Jā, nē, nu bet tieši okay. Tā tas arī bija domāts. Jā. Katram savu iestrādā, tad Un nostrādājat tur? Manuprāt, kas nē. Kas tev vairs atcerās? Nu, Ķekava nav bijusi vai FK Rīga čempiona. Nu, tajos gados, kad es sekoju līdz Ķekava nav bijusi un FK Rīga nav bijusi tajos gados, kad es sekoju florbolu līdz. Tā kā ne. Nu, es biju spēlē Ulbroka Rubene un, nu, es jau vairs neesmu Ulbroks cilvēks. Ja, svešiņās tur. Es būšu neitrāls, spēlēdīšu neitrāli. Manā skatījumā, nu, tīra Ulbroks uzvara. Neizdevās Rubenē nekādas atrast kaut kādas pretlīdzekas. Ulbroka manā skatījumā nospēlē ļoti disciplinētu, precīzu aizsardzību. Nu, vienmēr jau var kaut ko pateikt, mēs varējām labāk un citādāk, tiksim, no Rubens skatu punkta, bet, ja pareizi atceros 15 izdarīti, atļauti izdarīti metieni, ja, tātad Rubens met 15 reizes pa vārtiem, tas ir manā skatījumā maz, lai gūtu pietiekamu vārtu skaitu. 5 metieni trešdaļā. Uzvars, jā. Ok, Dāņi varbūt Latvijai no 10 metieniem iemet 5. Čempionāts un... Tas pasaules čempionāts un vietējie čempionāti, kaut vai pieņemsim ne tikai LV līga, arī SSL līga, nu, ja mēs skatāmies vai Somijas, ja, nu, tas ir nedaudz citādāk. Tās likmes ir, nu, regulāro čempionātu un tādu spēli, nu, kur Daņi speciāli vienkārši atdev, tas bija, nu, jā, šoreiz nevar salīdzināt šo, jā. Es no galas nepateikšu, vai Rubenē bija spēcīgākais iespējamais sastāvs, manuprāt, kāds nebija. No spēlētājiem, bet tāpat arī nebija Ulbrukai. Izlašs. Edžs Ceriņš nespēlēja, kurš bija it kā sācis pēc atvesaļošanās uzsācis, bet, cik es zinu, tomēr pa strauju to sācis nedaudz ir nolemts atkal piebremzēt un pakāpeniskāk viņa atgriešanās būs. Petrovskis nebija, jā, sakarā ar to izlases gadījumu, saslimšanas gadījumu. Un līdz ar to nācās jau tā jaunajam sastāvam iziet vairāk priekšplānā un aizsargi Matīs Morozovs šogad jau ir Ulbrukas rezultīvākais spēlētājs būdams aizsargs un vispār viens no rezultīvākajiem spēlētājiem visā Latvijas čempionātā ļoti daudz punktus gūst. Arī vārtus, ne tikai piespēlītas un arī šajā spēlē divi aizsargi savāc. Tad gūk katrs pa diviem vārtiem, Morozovs un Klempners. Nebija spilgtu, varbūt tāda spilgtu epizodu spēle, bet, manuprāt, tā diezgan droša Ulbrukas uzvara. Un, nu, tāds Šūpols aizgāja uz otru pusi, ja kocēnos Ruben bez variantiem apspēlēja Ulbrukas, šīnī gadījumā es teikšu bija tā kā revanšs. Nu, Rubens sakrā, es zinu, kad atgriezās komandas ilgadējas vārtsvars pagājušajam gan nebija, tad un savu laiku nospēlēja savsāvēnē. Jā, nu, Ruben, kāds bija 62, kad iznāca Roberts Trepšs, jā, viņš neviens vārds nezaudēja. Es pat biju gaidījis, ka viņš arī sāks, nu, bet nu, nezinām, cik viņš vēl ir gatavs, bet izskatās, nu, es zinu, ka viņš formu atgūs spēlējot pirmajā līgā. Tā kā, nu, ja jau iespējams uz 60 minūtēm. Es domāju, viņš noteikti pastiprinās turpinājumā. Noteikti, jā. Nu, tad vēl viena spēle, kur nevar būt tieši spēle, bet komanda, kurai tad es kaut kādā veidā divas spēles aizdīju sāc komanda, divas uzvaras, tad mājās ar 8-7 pret raķetēm un izbraukumā ar 7-4 pret Bausku. Un stabila vieta play-offos pirms divu mēnešiem, trījiem. Tu varēji iedomāties, kad es tev varētu sēdēt blakus, nu nevis tieši par faktu, bet kad varētu kāds tev blakus teikt, ka nu, stabila vieta play-offos. Pēc nospēlētām vismaz 10 spēlēm katrai komandai, kad par komandu sāc, varētu teikt stabila vieta play-offos.
Nu, jā, viņiem ir 13 spēles un 18 punkti, piemēram, Valmierai, stabilai virslīgas komandai jau nesik gadus ir tikai par diviem punktiem vairāk. Labi, nesties, kam vairāk, pasties, kam ir mazāk lielvārdē. Nu jā, lielvārdē gan divas spēles arī ir mazāk, tā kā tur vēl 6 punkti. Bet, kā es pats teicu, tie 6 punkti vēl ir jāiegūst. Jā, sāc ir malači, un ja tu man prasītu, tāpēc es tev paprasīšu varbūt pirmais, nu vai tu vari izskaidrot to viņu labo sniegumu. Nē. Turklāt viens no viņu līderiem, ja, Alvis Dāli, guvs ir smagu savainojumu. Es biju tajā spēlē, ka viņš guvs savainojumu. Pret Lekrīnu, jā, jā. Cik es zinu, tad... Krustinisko sēšu. Savainojumu precīzi nopietnību nezinu, bet nu, zinu, kad, jā, kad čempionāts laikam šī sezona ir beigusies. Noteikti, jā. Nu, žēl, ka tā, bet izskatās, ka tas komandai vēl saka, palīdz varbūt kaut kādā ziņā mobilizēties, un viņi ir tiešām noticējuši nu, saviem spēkiem atraduši kaut kādu atslēdziņu. Kur kas... pagaidām joprojām vēl pirmajā aplī strādā. Redzēs, kā būs, kā komanda spēlēs otro aplu pret viņiem, būs iepazinuši labāk. Un, Nedaudz pieminēja Valmieru, tieši salīdzinot ar sāc tad interesanti, kad Valmieras spēlētājs, nu ne Valmierietis, bet pagājušo sezonu aizdīs Valmierā, Raitis Ozols, kurš tagad pievienojies, jā. Sāc komandai, redzam statistiku. Nospēlētās 6 spēlēs 9 vārti 4 piespēles. 6 spēlēs 9 plus 4, nu 13 punkti 6 spēlēs. Nu, tur es nezinu, kur man būtu jāspēlē, lai es tādu statistiku savāktu, kurā līmenī, bet jā, viņš to izdara virslīgā un viņš varētu būt tas Alvi aizvietotais, nu vismaz uzbrukumā. Bet kas man ir, man tas ir pārsteigums, un es joprojām, ja to varu nosaukt par kaut kādu fenomenu, tad es viņu nevaru izskaidrot, esmu redzējis viņiem 3, manuprāt, spēles, un es nesaprotu, kādā veidā viņi tik daudz pretinieks uzvar, un sīvās spēlēs uzvar, un konstanti uzvar, bet nu, man ir prieks, kad ja mēs skatāmies tad no viņu rezultatīviekās spēlētāji, kur ir jaunieši Kristers, un visi dzimšanas gads, kuros viņi dzimuši, un statistika no šiem spēlētājiem var uzteikt man, patīk vairāk, esmu redzējis jau pagājušajā gadā pārgājus rindās, tad ir Kristers Orlovs un 2004. Gadā dzimis puisis un ar patīkā viņš spēlē un tas tāds ir solīdi. Un kad ir, tas ir tas patīkamākais, kad šie jaunie spēlētāji ir tiem, kas veido šo sats rezultātu. Tā kā, izskaidrot es to nespēju, bet es varu paņemt patīkamu no šī. Nu, tā tad sats ir veikuši labu, kā to sauc, komplektēšanu. Labā akadēmija bijusi. Ne, šeit ir laika par komplektēšanu jārunā, jo Kristers Orlovs ir Madonas audzēknis, tā var teikt, vai no tās puses nācis. Nu jā, un spēlēs stābas komandā. Kristers Januševs, kas ir no Ogres puses. Jā, Januševs. Viņam šobrīd gan spēlē Ķekavā, jā, vairs neviens ne otrs nav Ogrē. Nu viņam ir Socevičs ir. Raits Ozols arī nu, nav tas sāc akadēmijas audzēknis. Kurš ir? Daudz, kur ir spēlējis Raits Ozols. Nu, vārdsargs viņiem ir labs, kurš arī laikam nav sāc akadēmijas audzēknis. Tā kā viņiem jau lielāko ties ir nu, šī nu, komanda. Menedžers ir labi pastrādājis. Ja? Menedžers ir labi pastrādājis, laba komplektācija. Zina, ko viņš vēlās, ko kāds spēlētājs grib atrast. Un... Malač. Jā, nu, pagaidām viņi turas. Play-off zonā. Es, ja tā godīgi neesmu pētījis, kāds viņiem ir tālākais kalendārs, kādi, teiksim, tā pretinieki nāk, jo tā kā atskatoties šonedēļ uzvarēts ar TU Bauska, nu tad visticamāk, nu nākamie tad būs spēcīgāki. Nu šeit ātri var uzreiz, viņi faktiski, ja skatās šobrīd tabulu, viņiem vēl ir jāspēlē pret visām 5, 6 Aušgala komandām, pat 7. Arī lielvārdi abas spēles, ja, un tas saucamā 6 spēles būtībā viņi ir izspēlējuši jau visas spēles ar šī brīža tabulas lejasgalu, vienīgi kurši vēl ar kuršiem viņiem ir jātiekās, kurš šobrīd atrodas 11. Pozīcijā, bet ar svaigu noķertu elpu, tā kā kurš bīstam. Nu, sāc nav viegls kalendārs, viņiem ir jāspēlē ar virs viņiem atrodošām komandām, tas nebūs.
vienkārši, bet nu, pieļauju, ka viņi iekodīs. Nu, labi, tad noteikti tā kā dziļāk vēl virslīgai nepieskarsimies šoreiz. To atstāsim kādai citai reizei, lai nekavētu teiksim, jūsu dargo laiku ar savu lielo pļāpāšanu. Tad noteikti centīsimies arī, kā jau teicu, nākamā reizē liksim, tad izlasēju pilnīgu punktu nu, šī čempionāta sakarā. Un tad noteikti arī sāksim pievērsties lēnām virslīgai un tad kaut kādiem konkrētiem klubiem centīsimies paaicināt kādu klubu pārstāvis, lai viņi nāk pastāst, pieņemsim šajā, tā kā šodien parunājām par sāc, tad varbūt arī kādu sāc pārstāvu varēs pastāstīt par komplektāciju, mērķiem, idejām, nu, apmēram šādi. Tad sakam paldies par otro epizodi, kuru ar mums klausāties. Jā. Paldies, noteikti mums palīdzēja arī jūs kaut vai nedaudz jautājumi. Mums ir interesanti sagatavot atbildes uz tiem un pastāstīt arī savas domas. Ja jums ir vēl kaut kas interesējošs, droši variet rakstīt YouTube komentāros vai Facebook lapā. Un, par ķēķi mums saukt var. Ķēķis virtuvi, tas viss pieder pie lietas. Viss kārtībā. Paldies, ka skatījāties un tiekamies jau pavisam drīz. Viss labu!